Sveiki, mani sauc Egils Leimans, es esmu pasniedzējis no ģitārspēles.lv un šodien es jums pastāstīšu tehnikas saistītā thumb picking, jeb ar īkšķa pikošanu. Tas, ko mēs šodien darīsim, ir apspēlēsim sol mažoru, izmantojot thumb picking tehniku. Tātad, pirmā lieta, ko mums jāiepazīstās, ir kā mēs izspēlēsim šo te sol mažoru. Ja? Un, mēs izspēlēsim viņu tādā veidā, kad mums trešais pirksts visu laiku atradīsies uz sastās stīgas trešās lādes, jeb notas sol. Ja? Tad trešais pirksts mums konstanti atradīsies uz trešās lādes. Ja? Izrunājam par labo roku, kā strādās labā roka. Īkšķis mums strādās sastā, ceturtā stīga, pamīšu, tā mums būs jāiestās tāds tā kā motoriņš. Tas būs tā, ka mēs būsim apguvuši to gamiņu. Ja? Izrunājam tagad labās rokas pirkstus, kā mēs izspēlēsim to gamiņu. Tad zeltnes mums spēlēs pirmo stīgu, otro stīgu mums spēlēs vidējais pirksts, un radītāja pirksts mums spēlēs trešo stīgu. Ja? Tādā veidā mēs iesim cauri. Ja? Tad, ok, un tagad es parādīšu, kāds mums ir šis sol mažors. Mēs sāksim no šī konkrētā sola, kas atrodas uz pirmās stīgas trešās lādes. Ja? Un tagad es lēnītēm izspēlēšu bez basa, tikai turot klāt to trešo pirkstu, šo te gamiņu tātad, ja? Ja? Tā būs tā kā tā mūsu aplikatūra, ko mēs strādāsim. Nospēlēšu vēlreiz. Šī būs tā sola mažors, ar ko mēs strādāsim. Tā kā. Kad mēs esam iemācījušies, tagad kā izspēlēt šo sola mažoru ar kreisās rokas pirkstiem, galvenais, lai kreisās rokas pirksti zin, kur katram ir jāiet. Ja? Tagad mēs apskatīsim trīs variantus, kur var ielikt šo te gammas notu attiecībā pret basa notu. Ja? Kopā mums ir trīs varianti. Pirmais variants ir kopā ar basu. Tas lūk izskatīsies šādi te. Bass mums ies... Sestā, ceturtā stīga, sestā, ceturtā, ja? Tad pirmais piegājiens ir, kad mēs spēlējam kopā ar basa noti. Un tas, lūk, izklausās šādi te. Šis ir pirmais variants, pats tā kā fundamentālākais, ko var sākt, ja? Kopā ar basa noti, tātad, ja? Ir šis te sitiens. Tālāk, otrais variants mums ir pēc basa notas sanāk, un tas, lūk, izklausīsies šādi te. Tas tā kā mums ir otrais variants, kad mums ir melodijas notas, jeb tās gammas notas ir pēc basa notas. Tas ir tā kā otrais variants. Un tad varētu teikt, ir trešais variants, kurš ir visāķīgākais, kurš ir pirms basa notas, ir tā melodijas notas. Tā kā, ja? Paklausamies un mēģinam. Ja? Tātad mēs samaskatīšu visus trīs variantus, un tas, ko es ieteiktu, paturēt prātā to, kad zeltnes mums spēlē pirmo stīgu, vidējais pirksts spēlē otro stīgu, un trešo stīgu mums spēlē rādītāja pirksts. Cenšamies ievērot šo sistēmu, tā lai mēs izkustinātu visus trīs pirksts. Kas ir vēl viena ļoti būtiska lieta, kad ir jācenšās spēlējot šajā tehnikā, ir jācenšās tā, ka īkšķis mums strādā, un viņš ir kā
neatkarīgu vēl vienu daļu. Jeb kā es saku, īkšķis ir kļuvis par basistu. Un tad šie pārējie trīs pirksti kļuvuši par, pieņemsim, dziedātājiem, kuri spēlē, un, spēlē melodiju un parāda augstākas frekvences skaņdarbā, pieņemsim. Ok, kāpēc es to visu, pieņemsim, mācu? Man ļoti patīk, kad cilvēki improvizēt mācās, un viņi var izteikt savus domas ar mūziku. Ja? Un tieši šādā veidā var spēlēt gamiņas, pieņemsim, vienkārši turp un atpakaļ, bet pieņemsim kaut kādu muzikālāku tēmu ar tenī ieli, kad jau mēs jau pieliekam kaut kādu kustību, un tas jau sāk izklausīties vairāk pēc mūzikas, mazāk varbūt pēc gamu spēlēšanas. Ja? Tātad mēs esam apskatījuši šos te trīs variantus, kā spēlēt sol mažoru, izmantojot thumb picking tehniku. Tagad es parādīšu nelielu piemēru, tie ir improvizācija, kā tas, pieņemsim, strādā manā pasaulē. Kā pieņemsim izmantot šo te tehniku, jeb šo te piedāvājumu reālā dzīvē, nu, kur viņi pielietot, kā sadzīt saka. Tātad, ko mēs šodien esam apskatījušies? Mēs esam apskatījuši sol mažoru vienā oktāvā un apspēlēt viņu ar īkši, jeb thumb picking. Ja? Apskatījām trīs variantus, kur mēs šo notu varam ilgt, vai nu kopā ar basu, vai nu pēc basa, vai nu pirms basa. Tas, ko es jums iesaku, lēnītēm, viņu trenēties, ieteicams ar metronomu, lēnā tempā un audzēt tempu. Sākam pirmo variantu kopā ar basu, pēc tam kopā nākošo variantu pēc basa un kā trešo, kas ir pirms basa. Lēnām viņus visus uztrenēt un tad pieņemsim censties variēt, kaut kādā veidā viņus miksēt, lai viņi sauktu kopā un tādā veidā, kad jau viņi ir, kas atcīt saka, iedzīti kaulā, tad mēs varam aizmirst par tām visām notiņām, kur viņas ir bijušas, un varbūt jau piedomāt pie tā, ko mēs gribam pateikt ar to visu. Paldies, ka klausījāties. Sekojiet mums gitarspēle.lv jaunumiem. Ja ir kādi ieteikumi par šo tehniku vai ierosinājumi, droši varat rakstīt komentāros. Jā, mani sauc Egils Leimans. Paldies jums.